šis ir viens no ieročiem īstenībā. Viņš nav tikai tāds pats kā skaņa, bet tā vibrācija, kas nāk no gliemežu, viņam satur sevī zelta griezuma vibrāciju. Tas nozīmē, ka tā vibrācija ir maksimāli tīra, un viņa aizbiedē nevēlamas un neharmoniskas būtnes, vai tie pišāči vai rakšāsi. Tā kā tas ir viens no Višnu arī ieročiem, viens no 8. Shivaaya. Om Gam Ganapataye Namaha Ekadantaya Vidmahe Vakratundaya Dhimahi Tanno Dantih Prachodayat. Yep. Om Hom Huvaham Saham Mahaham Janaham Tavaham Sadyamam Tatsavitur Varanyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhyoyonak Prachodayat. Izapa. Om Apajyodrasamritam Brahma Bhurvavasvaro. Yapa. Om Huvam Huvaham Saham Mahaham Janaham Tavaham Sadyamam Tatsavitur Varanyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhyoyonak Prachodayat. Om Tadangam Kalasham Dhanam Karishye Kalasham Gandha Pushpakshatah Vyarsham. Om Kalashasya Mukha Vishnuho Kante Rudrasamarshitaha. Mūlai tatra slito Brahma, madhye mātraganasmataha, kukšauta sagara sarve, saptadvīpā vasundhara, Rigvedo Yajurvedaha, Sāmavedo Hedarvanaha, Angaisha sahitas sarve, kalashambhu samarshiraha. Om Gange Chayamune Chaiva, Godavari Sarasvati, Narmade Sindhu Kaveri, Jalismin Sanidhin Kuru, Ayanti Devam Pujadam Duritakshaya Karaka, Kalashodakena Devam Atmanam Puja Dravyani Cha Sampraksha. Om Bhadram Karne Vikshunayama Devam Bhadram Pashyimakshabirya Jatra Sthirairangahi Stushtuvan Sastanubihi Vyashema Devahitam Yadayuhu Swasti na Indru Vradashravaha Swasti na Kvusha Vishvavedaha Swasti nastarksha arishtanemihi, swasti no brihaspati dadatu. Om Shanti Shanti Shanti. Evam yaiti yo nityam sayogi yoginam varaha. Om Namo Vratapataye Namo Ganapataye Namah Pramatapataye Namaste Astu Ambodharaya Ikadantaye Vignanashine Shivasutaya Shri Varadamurtaye Namo Namaha. Om Gam Ganapataye Swaha, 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 Om Gam Ganapataye Swaha. Om Bhu Swaha Gnedam Namam Bhuva Swaha Vaivedam Namam Suva Swaha Suryaidam Namam Shri Vishnave Swaha Shri Vishnavedam Namam Bhurvava Suva Swaha Prajapatayedam Namam. Om Ekam Dvedrini Chatvari Panchan Shash Saptan Ashtau Navan Dashan Ekadashan Vadashan. Danga Lumno Chatam Parvani Parvani Yakshman Sarvasmadatmanastam Idam Vivrahami Svaha. Anga Danga Lumno Chatam Parvani Parvani Yakshman Sarvasmadatmanastam Idam Vivrahami Svaha. Anga Danga Lumno Jatam Parvani Parvani Yakshman Sarvasmadatmanastam Idam Vivrahami Svaha. Anga Danga Lumno Jatam Parvani Parvani Yakshman Sarvasmadatmanastam Idam Vivrahami Svaha. Anga Danga Lumno Jatam Parvani Parvani Yakshman Sarvasmadatmanastam Idam Vivrahami Svaha. Tanvata Vasanto Asyasi Grishmaidmaksharat Havihi Saptasa Sanparikhayaha Triksapta Samidah Krtaha
Deva yajñam tanvanaha vadan purusham pashum tam yajñam varshi praukshan purusham jatamagridaha tena deva yajanta sadhyarshayashchaye tasmad yajñat sarvahudaha samridam prasadasham pashum savshakreva yavyane aranyam gramyashaye tasmad yajñat sarvahudaha chaksamani jignire chandansi jignire tasmad yajat tasmadajayata तस्मादश्वाजयन्ता ये केशभेदता गावो हजग्निरे तस्माज्जाता जावयः यत्पुरुषं यदुदुः कदिधा व्यकल्पयन् मुखं किमस्य कौ बाहु कावोरुपादा उच्येते ब्राह्मणो समुखमासीत् बाहुरजन्यकरः पुरो तदस्य द्वैषः भार्या शूद्रो अजायत. Mani sauc Attis Zariņš, un es pārstāvu šīs centru. Īsi pastāstīšu, ar ko mēs nodarbojamies. Mēs esam kā tāda īsts guru kāla jogas skola, kurai ir sava tradīcija, un mācam mēs visas iespējamās veidiskās zinātnes. Tam nav nekādas saistības ar nevienu no reliģijām. Tā ir zinātne par to, kā ir iekārtota mūsu dzīve. Un tas, ko mēs piedāvājam, ir kompleksu pieeju dažādās dzīves situācijās. Cilvēkam mācēt, pieņemt sev labvēlīgu lēmumu, kas dos labvēlīgu viņam rezultātu. Man bieži cilvēki vaicā, kāds ir dzīves mērķis. Dzīves mērķis ir dzīvot labi, un katram savā ģimenē, darbā vai biznesā. Bet bieži vien ir tā, ka dzīvē ir šķēršļi. Un šķēršļi mēdz būt dažādās dzīves jomās. Vienam tā ir veselība, citam attiecības, kādam darbs vai biznes, citi netiek pie bērniņa. Tam visam ir praktisks izskaidrojums, kāpēc. Tas ir saistīts ar cilvēka karmu un viņa pieredzi iepriekšējās dzīvēs. Un tas, ko mēs darām, mēs mācam dažādas zinātnes, kā ajurvēdu, kas nodarbojas ar cilvēka veselības aspektiem un veselīgu dzīvesveidu, jogu, kura ir pamats fiziskai veselībai, hatha joga, es domāju. Bet ir arī daudz dziļākas zināšanas, džoitišvēda, kas analizē cilvēka karmu, viņa uzdevumu šajā dzīvē, un kā šo uzdevumu katram individuāli izpildīt. Mūsu panākumi katrai ir saistīti ar to, cik labi mēs katrs sevi izprotam, pieņemam, cik mēs labi mākam pārvaldīt sevi, savas domas, vai mums ir pietiekoši daudz uzmanības koncentrācijas. Un pats svarīgākais – spēja šīs zināšanas, kas ir dabas un Dieva likumi, ieviest ikdienā. Un pieredze ir pats svarīgākais pēc zināšanām. Jo, ja nav šīs pieredzes, ja zināšanas netiek izmantotas ikdienā, tad cilvēks var dzīvo tādā kā ilūzijā, ka viņš nodarbojas ar jogu, viņš šo jogu vēl mēģina sasniegt, vēl mēģina sasniegt šo vienotības stāvokli ar Dievu, un šajā stāvoklī iestājas miers un nav dzīvē vairs tajā konkrētajā jomā šķērslis. Nav nekāda šķēršļa, kuru būtu jāpārvar. Šis šķērslis eksistē tikai tāpēc, lai pievērstu mūsu uzmanību, ka mums ir sarežģījumi, kuros mēs nezinām, kā pareizi rīkoties. Un norāda uz to, ka mums pirmkārt vajadzētu katram mācīties, un tad šo te mācību ieviest savā dzīvesveidā. Un tad, kad tas būs izdarīts, tad iestāsies miers. Un tajā dzīves jomā jums veiksies, sanāks, un nebūs vairs tādas vēlēšanās vai vēlmes, kuras jūs nespējat realizēt.
Un tam ir dažādi līdzekļi, kurus mēs izmantojam ikdienā. Mēs rekomendējam skaitīt mantras, veicam uguns rituālus, pūģas, iesakam kādas citas konkrētas individuālas kompensācijas, kas novedīs cilvēku pie šo zināšanu apgūšanas ikdienā. Un tas arī ir pats galvenais. Tad dzīvē iestāsies miers, un miers savukārt ir pamats mīlestībai, kā apziņas stāvoklim, jo ir neiespējama mīlestība, ja nav apziņā miers. Mīlestība ir iespējama tikai tad, kā apziņas stāvoklis, nevis kā kaislīgas jūtas. Kad jūsos ir iekšējs, nesatricināms miers. Un tas ir tās pamats, uz kā balstās kārtīga, garīga prakse. Kaleri Pajatu pilnajā nosaukumā, jeb kalerija saīsināti, tā ir sena māksla, sena sevis izkopšanas māksla, sena sevis attīstīšanas māksla, kur ir balstīta senās kareivu tradīcijās. Tāpēc tā ir gan kaujas māksla, gan cīņu māksla, tā ir arī kustību māksla, tā ir koordinācijas trenēšanas māksla, tā ir reakcijas trenēšanas māksla, tā ir savas enerģētikas attīstīšanas māksla, un līdz ar to tā ir arī savas psihes stabilizēšanas, stiprināšanas, līdzsvarošanas, sakārtošanas, uzlabošanas māksla. Galvenais princips, galvenais rīks kaleriju treniņu laikā ir cilvēka ķermenis. Un caur cilvēku ķermeņa kustībām un to saistību ar cilvēku iekšējo smalko pasauli, psihisko pasauli tiek panāktas visas tās lietas, ko es pirms tam uzskaitīju. Un mēs sāksim ar tā saucamo kalerijas sveicienu. Armāns, Agnese un Natālija jums viņu parādīs. Un tad, lūdzu, skatieties un cerams arī baudiet.
lūk, tas bija kalorijas veiciens. Mēs jums parādīsim vēl šo to. Šis bija tāds, var teikt, iesākuma kustību komplekss, vingrinājumu komplekss, kas sakārto dažas pamatlietas ķermenī, mugurkaulu, iegurni, locītavas, muskuļu staipīgumu, tā kā pamazām jau uzlabo. Un arī ir jau daži elementi no enerģētikas attīstīšanas, tik ļoti smalki, es jums to šobrīd nestāstīšu. Mēs ķersimies pie nākamās demonstrācijas, un brašais steltais Armands mums tūlītās parādīs tā saucamo šivas formu. Un šivas formas viena no nosaukuma interpretācijām ir tāda, ka tas ir vīrišķo principu, vīrišķo enerģiju attīstīšana sevī, un vīrišķie principi šeit izpaužas kā konkrētas taisnvirziena kustības, ļoti spēcīgas, ļoti iezemētas, ļoti tādas fokusētas vienā taisnā virzienā uz priekšu. Armanda demonstrācija, lūdzu. Natālija mums parādīs tā saucamo pakarčakala formu, un šī būs pakarčakala uguns versija. Tad lūdzu baudiet ugunīgo priekšnesumu. Šāds bija Natālijas priekšnesums, tātad kas mums tūlītās parādīs tādu droši vien vissievišķīgāko formu, kas saucās Šakti ūdens forma. Lūdzu.
sievas par ieročiem. Galvenais, ko ieroču izmantošana treniņos dod, tas ir stresa pārvarēšana. Tas vēl nav tāds īsts kautiņš, kad ir ķeršanās, grābšanās pie ķermeņa, bet jau ir sitieni ar ieročiem. Un koordinācija un reakcija ļoti labi trenē. Lūdzu. Lietas no tā saucamā kalerija dienvidu stila ir tāds ziemeļu stils, dienvidu stils un centrālais stils, arī reģionālajie iedalījumi. Un šeit jau būs skaidrāk redzamas tādas, sitamās kaušanās lietas. Tāpēc mēs ejam maksimāli tālu atpakaļ ar rāvienu augšā. Kādi paliek taisni? Palasam pie tevis. Brīvā paliek pie surkuma.
Un vaļā. Kā tur izskatās redzēt? Elponiņš kopā. Elponiņš kopā. Elponiņš kopā. Iet. Jā. Celīt vaļā. Vaļā. Būru maksimāli vaļā. Rokas aiziet pie krūtīm un solis ar labu atpaustu. Ceļamies augšā uz labo kāju, labā roka iet ar galvu, reizā pie papēļa. Pēdi lēnām iet lejā, liekam uz paralēli, roka pie ķermeni iet augšā un pastiet uz. Lejā spēr kājām. Atpakaļ pie pieres. Priekšā. Pa labi. Ar galvu. Un lejā. Priekš augšā, sagriežamies, labā kāja iet atpakaļ, griežamies atkārt, kreisā iet uz priekšu un labā valstam atkal apkārt atpakaļ. Un ar soli uzreiz uz priekšu. Lokas par priekšu, par zemi, solis ar kreiso kāju, labā aiztaisnojās, iztiepim rokas. Ceļamies augšā, ar vienu, solis atpakaļ, kājas kopā, rokas pie krūtīm un pie. Visi zina to, ka pastāv Surya Namaskara, tas sveiciens saulē, ja? Slavenais komplekss. Bet maz zina to, ka arī pastāv sveiciens Čandrai. Un attiecības šodien problēma dēļ tā, ka pārsvarā visiem cilvēkiem ir savukārt grūtības, problēmas ar Čandru, ar sieviešu pamatu. Un šis komplekss paredzēts, lai to attīstītu un palīdzēt cilvēkiem sakārtot attiecības, uzlabot veselību un dabūt to amritu, šķīdrumu, mistisku šķīdrumu, no kā mūsu dzīve ir atkarīga 100%. Ar ieelpu pa kreisi, ar izelpu iztaisnojamies, ar ieelpu atpakaļ, ar izelpu iztaisnojamies. Tagad ar ieelpu labā kāja pa labi, rokas uz sāniem vaļā. Ar izelpu noliecamies taisni lejā, rokas uz pēdām no augšpuses. Ar ieelpu atpakaļ augšā, tāpat sagriežamies pa kreisi, atliecamies atpakaļ. Ar izelpu taisni lejā. Galvu atbrīvojam, kaklu atbrīvojam, cik varam muguru atbrīvojam. Ar izelpu lejā. Ar ieelpu labā kāja iet atpakaļ, celi nolaižam pie zemes, rokas gar sāniem iet augšā, plauks saliekam kopā, cik varam paliecamies atpakaļ. Ar izelpu rokas lejā, labā kāja uz priekšu, pēdas nav pavisam kopā, pēdas tādā nelielā platumā. Cik varam brīvi iesēžamies ar sēžām lejā, atbrīvojam galvu, kaklu. Ar ieelpu laižamies lejā ar gurniem vēderu, Urdhva Mukha Svanasana. Ar izelpu leciens ar kājām uz priekšu, pēdas kopā, jā, šeit bišķiņ tā jāsasparojas, labi. Plauks saliekam kopā. Ar ieelpu augšā, rokas pavisam augšā, ar izelpu rokas lejā. Ja mēs skatāmies, ka viņš paredzēts vienai dzīvei, un ka mēs te atnākam un vairs neatgriežamies, tad jums, principā, problēmu nav. Jūs esat atnākuši, izdarījuši un aizgājuši. Bet nu, ir tā, ka mēs šeit neatnākam vienu reizi vienu, un varbūt pat katru reizi meklējam vienu un to pašu, meklējam tās pašas atbildes. Un to ir darījuši gan tie pirms mums, gan arī tie darīs, kas būs pēc mums. Cenči ir mūsu apziņas sastāvdaļa, un šī enerģētiskā saikne nāk, nu, ja mēs tā skatāmies atpakaļ, nu, viņi nonāk pie radītāja. Ja
jūs zinat savu horoskopu, tad horoskopā 9. bhava atbild par senčiem. 9. bhava ir arī tā bhava, kas parāda, kāds ir jūsu veiksmes stāvoklis. Kāda ir attiecības ar tēvu, kāda attiecības ar valsti. Jūs varat apstīties, ar ko jums ir senči saistīti pēc horoskopa. Kam tas ir saistīts ar darbu, kam tas ir saistīts ar ienākumiem, kam tas saistīts ar ģimenes nodibināšanu. Tas nozīmē, ja nebūs sakārto šī enerģētiskā saikne, enerģētiskā plūsma ar senčiem no pagātnes, mēs viņu tā abstrakt saucam par pagātni. Var rasties sarežģījumi kaut kādā konkrētā šajā dzīves jomā. Ir kaut kāds nemiers, ir kaut kāda nesapratne. Tāpēc zinat par to, vai jums ir senči vai nav senči, neatrisinās jums šīs problēmas. Bet savukārt veicot konkrētas darbības, kas atjauno šo enerģijas plūsmu, brīvu enerģijas plūsmu ar senčiem, jūs varat sakārtot ļoti daudz savas dzīves sfēras, un visvairāk to, ko cilvēks uzskata par savu, ko viņš ikdienā pielūdz, tā ir veiksme. Varbūt, ka man paveiksies. Tātad īstenībā tā senču enerģija un senču pieredze vairāk saistīta ar to, vai jums dzīvē veiksies. Un ir tā, ka bieži vien jūs atkārtosiet senču pieredzi. Patīk jums tā vai nepatīk. Patīkamās lietas, protams, mēs pieņemam, nepatīkamās mēs gribam izolēt. Bet jāsaprot arī tas, ka nav ne labas, ne sliktas pieredzes. Tā ir vienkārši pieredze, un aizejot no šejienes mēs arī neko nepaņemsim. Es negribētu teikt aizejot, mēs teiksim atstājot materiālo vidi, enerģiju. Mēs tā paņemsim līdzi tikai pieredzi. Tarpana, viņa tulkojās no sanskrita kā barošana. Barošana. Patiesībā, ja mēs iztēlojamies savu dzimtu, visbiežāk viņi tiek iztēlots kā koks. Tad jāsaprot, ka mēs varbūt esam tās lapiņas, tie zariņi, kas ir izauguši pateicoties tam, kad ir bijušas saknes. Un nezinu, par cik mēs esam botāniskajā dārzā, ir skaidrs, ka lielākā daļa koki aug pateicoties tam, kad ir saknes. Un ka ar sakņu palīdzību viņi spēja uzņemt minerālu vielas ūdeni. Un šī tarpana puģa ļauj tieši vērsties pie senčiem, pie saknēm un barot tās pašos pamatos, saknes. Jo, ja jums nebūs saknes stipras, tad pie mazākiem vējiem, pie kaut kādām ārējām iedarbībām jūs nebūsiet pietiekami stabils. Tad, kad ir prāts nemierīgs, prāts ir saistīts tiešā veidā ar senčiem. Tad tuvi vai tāli senči, kas ir jums bijuši, viņi dod zināt par to, ka kaut kas nav kārtībā. Varbūt jums ikdienā viss ir, viss pietiek. Esat pēduši, jums ir labas, ir vieta, kur dzīvot, ir darbs, ienākumi stabili, bet kaut kas pietrūkst vienmēr. Es nesaku, ka tas būs vienmēr kad saistīts ar senčiem, bet lielākā daļa tas ir saistīts ar to, ka kaut kas, kaut kādā lokā, kāds no senču dvēselēm vai gara ir nemierīgs. Un viņš stāsta, es tev esmu palīdzējis, palīdz varbūt arī man. Pievērsiet vienkārši tam uzmanību savām sajūtām, kas notiek ar tiem, kas ir bijuši pirms jums. Vai jums ir mierīgs prāts, domājot par viņiem, vai nav mierīgs prāts? Lai precīzāk to redzētu, to var arī katrs savu horoskopu pastudēt, kam ir tādas zināšanas, kam nav, tam ir iespēja šodien Atim pajautāt, viņam būs nelielas konsultācijas.